Labvakar, RTV skatītāji, otrdienas vakarā raidījumā Vidzemē runā. Zini, šo raidījumu laikam gribētos sākt ar stāstu par zvannieku mājām Cēsu pusē. Tur vienā kopienā dzīvo vairāki audžu vecāki, kas dod ne tikai mājas, bet arī dzīves gudrības vairākiem desmitiem bērnu un jauniešu. Atceros, ka pabiju pie viņiem, man šķiet, ka vasaras pusē, tad katrs man atrādīja savus pienākumus un paveikto. Un mājās kā jau parasti, jāpļauj zāli, jāpabaro lopus un jāpieskata mazākos. Kā katrās mājās arī šajās ne tikai sniedz atbalstu un rūpējas par pašiem mazākajiem, bet arī uzņem ciemiņus. Pirms aptuveni 7 gadiem ASV vēstniecība Latvijā aizsāka tradīciju audžu ģimeņu mājās zvannieki organizēt malkas talkas. Tajās piedalās Latvijas zemesargu un karavīri no ASV. Zinu, ka arī šodien spītējot lietumu un augstumam šāda talka notika un tajā piedalījies arī tu, Santa, nu kā tad izdevās? Patiesībā jāteic, karavīri patiešām čakli pastrādājuši, un interesanti, ka šogad pirmo reizi talkā piedalījās arī karavīri no Kanādas, un kopīgiem spēkiem visi sagādāja malku, kas nepieciešama 4 zvannieku ģimeņu mājām. Pie audžu ģimeņu mājām zvannieki rūc motorzāģi, rosās karavīri un zemessargi. Šodien viņi pametuši savu dislokācijas vietu Adažos un Lielvārdē, lai dotos mežā un palīdzētu zvannieku mājas īmietniekiem sagādāt malku. Kamēr daļa brīvprātīgo palīgu to zāģē, pārējie jau ķerušies pie malkas skaldīšanas un krāmēšanas. Tas šoreiz ir pats galvenais uzdevums, bet kā jau karavīri mobili un gatavi rīkoties jebkurā situācijā, viņi dodas novērst arī pēkšņo ūdens noplūdu pagrabā, rokot tranšeju. Darbs gan nav viegls, jo zem ir sasalusi. Kurš tā vēl palīdzēs, ja ne mēs? Kā nekā bērni ir mūsu nākotne, un ja neieguldīsim šeit savu darbu, tad ko mēs varam sagaidīt no viņiem pretī? Atbalstam audžu ģimenes, palīdzam viņiem izveidot viņu pastāvēšanu, dzīvošanu labāku, lai viņiem būtu ērtāk. Palīdzēt sabiedrībai, tas, man liekas, katru karavīru aicinājums. Mēs jau nestrādājam tikai priekš sevis, mēs strādājam priekš visu Latvijas. Darbos iesaistījušies gan Latvijas zemesargi, gan arī amerikāņu karavīri un NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijā, kaujas grupas karavīri no Kanādas un Spānijas. Malkas talkā zvanniekos kanādieši piedalās pirmo reizi, bet atzīst, meža darbi viņiem nav sveši un grūtības nesagādā. Mēs esam no Kanādas. Malkas zāģēšana ir tas, ko, protam, ļoti labi. Šodien talkā piedalās vairāki 10 karavīri no Kanādas. Tas, kā mēs redzam lietas, ir pirmkārt jau palīdzēt sev, bet tiklīdz redzam, ka palīdzība nepieciešama kādam citam, dodamies talkā. Plec sajūta no tās līdzdalības Ziemeļatlantijas aliansē noteikti ir. Latvijas sabiedrība ir pietiekoši labticīga, viņi grib darīt labu, un tas, ko mēs šeit darām, visi nepiespiesti paši no brīvā prāta, parāda to, ka Latvijas sabiedrība un pilsoniskā sabiedrība ir dzīva un attīstās. Dažādas labdarības projektus, tostarp malkas talku zvanniekos, ASV vēstniecība Latvijā organizēja jau vairākus gadus, un to patiesi var manīt, jo zvannieku mājas īmietnieki brīvprātīgos palīgus atceras un ikreiz arī ļoti gaida. Pateicoties karavīriem, viņi tikuši arī pie jaunas vistu kūts un ūdens apgādes tranšejas. Mēs organizējam kopš Ukrainas krīzes un kopš ir šie karavīri, kuriem patīk volontierisms vai brīvprātīgais darbs. Tas arī viņi dabūn satikties ar Latviju, ar Latvijas ļaudīm, ārpus darba sfēru, viņi dabūn kaut ko citu redzēt. Nu, tad ļoti bieži man ir teikuši tie karavīri, kad no tiem 3 mēnešiem vai pusgadu, ko viņi padzīvojuši Latvijā, šī bija visvērtīgākā, ja ne pat skaistākā diena. Karavīri ir tik elastīgi, ka viņi... Tas tā malkas sagādāšanas, tā ir mums eksistenciāls jautājums. Viņu ieguldījums ir mūsu ģimenē ir nenovērtējams. Mēs esam bezgalvi pateicīgi, tāpēc ar prieku vāram zupu un klājam garos galdus. Tie mums ir svētki. Kā atklāja Kanādas karavīri zvanīja mājas iemietniekiem Ziemassvētkos, viņi iecerējuši sagādāt pārsteigumu. Kādu? Pagaidām tas, lai paliek noslēpums. Arī nākamais stāsts jāsāk runājot par saimniekošanu ar kokmateriāliem. Sākotnēji darbojušies kokapstrādes biznesā, bet ar laiku nomainot uzņēmējdarbības virzienu, tagad savu vietu raduši pārtikas ražošanā. Tā par ģimenes biznesu stāsta Gusta ģimene no Alūksas novada. Tur no 6 darbinieku uzņēmumu 15 gadu laikā Gustu ģimene nu jau radījusi vairāk nekā 100 darba vietas. Lai gan nerada grūtības sagādā darbinieku trūkums, ar neatlaidīgu darbu nostabilizējuši savas tirgus pozīcijas, piedāvājot arvien jaunus produktus, un pie viņiem devās arī Oskars Brasliņš.
Ar gūstu ģimeni tiekamies uzņēmumu konditorijā, kur pirmsvēku laikā viena no prioritātēm ir pīpārkūku cepšana un saldumu gatavošana. Šoreiz virtuvē pie cepšanas ķēries uzņēmuma direktors Ritvars Gusts, kurš ir vienīgais pīpārkūku receptes zinātājs un pagatavotājs. Lai arī Ritvara pamatdarbs saistīts ar uzņēmumu vadību, labprāt darbiniekiem palīdz gan ar padomu, gan pats nāk palīgā virtuves darbos. Pašam gribas būt līdzi visā procesā, lai gan saprastu, ko darbinieki dara, gan arī kaut ko kādu lietiņu pateikt priekšā, lai būtu labāk. Neesmu nekāds ar pārtiku cilvēks, kas skolas gājis, bet nu, pašmācības ceļā esmu daudz apguvis jau. Un tāpēc arī ir tā, ka viens otru papildinām šeit darbā. Nu jā, un par piparkūkām runājot, jā, tā recepte ir, teiksim tā, man vienīgajam galvā, kas viņa ir šobrīd. Un tāpēc vienīgais, kas ar taisu mīklu, bet, nu, ceptes nāku palīgā meitenēm, bet tā mums ir kas ceptās piparkūkas, bet mīklu gatavoju viens pats tikai. Pārtikas ražošanā un mazumtirdzniecībā uzņēmums darbojas jau 15 gadus, taču pašos pirmsākumos ģimene darbojās kokapstrādes biznesā. Līdz ekonomiskā krīze spieda meklēt citu uzņēmējdarbības virzienu. Ritvars Guss stāsta, ka ideja par pārtikas ražošanu radusies viņa mātei, kura vienīgā no ģimenes bijusi ar pārtikas tehnologu izglītību. Tā liekot kopā visu Gustu ģimenes locekļu zināšanas, 15 gadu laikā atvēruši 4 mazumtirdzniecības veikalus, kulinārijas veikalu un kafejnīcu. Kopā dod 130 darba vietas Alūksnes pilsētā un pagastos. Nu, šajā uzņēmumā mēs darbojamies mamma un, teiksim, trīs bērnu ģimenes. Mēs neesam, teiksim, ne viens, ne divi, mēs esam tiešām ne jau vairāki. Katrs savu to niansi ir atradis, kas ir vairāk dokumentos, kas ir uz tirdzniecību, kas ir uz ražošanu. Tad tos visus spēkus liekam kopā un veidojam šos savus produktus, ko mūsu pircējs var redzēt ikdienā. Gustu ģimenes uzņēmums specializējas konditorijas un kulinārijas nozarē. Lai arī sākotnēji kulinārija bija galvenais virziens, šogad pavasarī viņi produktu klāstu papildinājuši arī ar konditorijas izstrādājumiem. Arī par jauniem produktiem tiek domāts, iesaistot gan pašu darbinieku, gan ģimenes locekļu idejas. Atrodu recepti, tad it kā kaut ko pielieku klāt no sevis, varbūt izdomāju kaut ko un tā rodas. Un tā arī tās receptes tajās kūciņās tā iekšā ir. Tā kā, nu, jā. Pēc iespējas, lai ir tā, man ir tā, ja garšo pašiem, tad garšos arī citiem, nu tā doma ir, ja, nu vajag tā, lai ir tiešām nav kauns par to produktu, lai viņš ir labs, lai viņš ir, nu tāds dabīgs un īsts tā. Cenšamies arī veidot jaunus visādus produktus, lai varētu konkurēt tirgu šobrīd, jo tas ir ļoti būtiski, lai varētu izdzīvot šajos laikos, kas nav nemaz tik viegli šeit, teiksim tā. Krievijas pierobežā, kur nav tā, varbūt pati labākā vieta. Līdzīgi kā citviet Latvijas reģionos, arī šeit iedzīvotājs skaits pēdējos gados ir samazinājies, teica uzņēmējs. Tas ietekmēs gan produktu realizācijas tirgu, gan kvalificēta darba spēka atrašanu. Kā pozitīvu atbalstu biznesa attīstībā, Ritvars atzīst iestāšanos Latvijas neatkarīgo tirgotāju kooperācijā. Viņi mums deva lielu tādu plusu, lai mēs varētu dabūt tos pašus produktus par labākām cenām un nu, īsāk sakot, nu, tas bija liels atbalsts. Jā. Ja nē, mēs diez vai šobrīd pat pastāvētu, grūti pat pateikt. Jau 10 gadi, kā mēs esam tajā neatkarīgo tirgotāju kooperācijā. Latvijas realitāte, ka darba spēka nekur nav par daudz, teiksim, mūsu uzņēmums strādā gan pilsētā, gan lauku teritorijās, protams, atšķirība ir drusciņa manāma. Pilsētā darbinieku varbūt ir vieglāk atrast tieši nu, ar vajadzīgajām profesionālajām prasmēm. Pārējā, teiksim tā, mācam paši. Galvenais, lai būtu cilvēks, kurš grib strādāt un vēlās strādāt. Kā atklāja uzņēmumu pārstāvi, domāts arī par tirgus paplašināšanu savu produkciju izplatot arī ārpus novada teritorijas. Bieži dzirdam, ka tieši uzņēmēji vislabāk pazīst ne tikai to lielo eksporta ceļu būšanu, bet arī vietējo ielu infrastruktūru. Nu tā, piemēram, Valmieras centru no Rīgas puses šobrīd visērtāk sasniegt, braucot pa Rīgas ielu. Bet jau pavasarī Valmieras pilsētas pašvaldība plāno uzsākt pilsētas rietumu industriālās maģistrāles izbūvi. Klau, vai man vienīgajai šķiet, ka šādi nosaukt ceļu, nu tas jau ir vērienīgi. Jā, vēl pirms tam
kad tas vispār ir sākts būvēt, bet ideja nemaz tik sarežģīta. Leona Paegles iela tiks savienota ar pilsētas apedceļu. Šādas ielas izbūves projekta pašvaldība iecerējas, lai veicinātu uzņēmējdarbības attīstību šajā pilsētas zonā, kā arī atslogot jau pieminēto Rīgas ielu, kas šobrīd tiešām ir ērtākais veids, kā no Rīgas puses iebraukt Valmierā. Valdemāra Baloža ielas teritorija jau vēsturiski ir veidojusies kā viena no pilsētas industriālajām zonām. Arī šobrīd šeit attīstās vairāki veiksmīgi uzņēmumi, taču apkalpojošais transports pārsvarā virzās cauri dzīvojamām teritorijām. Tāpēc, lai atslogotu šīs zonas, pašvaldība šogad izstrādājusi būvprojektu Leona Paegles un Valdemāra Baloža ielas pārbūvei. Ņemot vērā arī, ka patreiz gan arī maizes kombināta teritorija attīstās, kas arī vēsturiskā industriālā zona, ja, industriālā teritorija, tātad tiek noslogota Brēžas iela, tiek noslogota Balvoža iela, tiek noslogota Jumars iela, kuras faktiski ir ielas, kas iet cauri dzīvojamiem kvartāliem un viņas nu, savā ziņā nav tā kā plānotas, varbūt tādai smagai tehnikai dažāda veida, bet nu, vienkārši ņemot vērā, ka citu variantu nav, tā tehnika pa turienu braukā. Būvdarbi sāksies pie Leona Paegles un Brēžas ielu krustojuma. Turpināsies gar Putriņu mežu līdz pat Ausekļa ielai. Ausekļa ielā mēs panākam ārā uz Balvoža ielu. Balvoža ielas šis posms tiek arī pārbūvēts, ja, un tad mēs tiekam ārā uz Somu ielu un attiecīgi pēc tam uz apedceļu. Tātad tiek radīta vēl viena alternatīva Rīgas ielai, un faktiski no šīs, kā jūs redzat, šai kartē violētā teritorija, kas ir industriālā zona, vēsturiskā un kas jau arī patreizajā brīdī ļoti diezgan intensīvi arī tiek noslogota, tad no šejienas tehnika tiek novirzīta pa taisno uz apedceļu, un viņiem nav jāizmanto vairs ne Brēžas iela, ne arī Balvoža ielas šis te posms, kur atrodas mums dzīvojamie kvartāli. Projekta ietvaros ietrēt samazināt satiksmes intensitāti Jumars ielā, kur atrodas vairākas daudzdzīvokļu mājas un pirmskolas izglītības iestāde. Būvprojekts paredz arī drošu gājēju ietju un veloceliņu izbūvi, kā arī teritorijas apzaļumošanu un ielas apgaismojumu izbūvi. Tiek arī šis veloceļš un gājieceļš būvēts tā, lai maksimāli vietās visur būtu arī prioritāte tieši gājēju veloceļam. Ja. Nu, protams, kur krustojumos, kur ir arī visi droši šķēršošana, par to arī viss tiek padomāts. Nu, ir bijuši, protams, ir vienu otru varbūt bažas par Putriņu mežu, ja, bet es gribētu tomēr teikt, ka patreizajā brīdī no jaunās Smilšu ielas līdz Ausekļa ielai, nu, šī vieta, kas atrodas tieši šīs te rūpnieciskās zonas aizmugurē, nu viņa nav ne pievilcīga, ne varbūt savā ziņā droša, vai pēc rekonstrukcijas šī vieta viennozīmīgi, nu neskarot meža teritoriju, ja viņa paliks daudz labāka, daudz drošāka, gaišāka, ērtāka priekš pārvietošanās, ja, un ja meža takas kādam patīk, viņas arī paliks, un tur nekas tajā visā netiks iespaidots. Pašvaldības iecere pozitīvi vērtē arī uzņēmēji, kur atrodas šajā pilsētas teritorijā. Bijušā maizes kombinanta teritorijā nosaimnieku uzņēmums Valpro un tā valdes priekšsēdētājs Aivars Flemings vērtē, ieguvēji no ielu pārbūves būs visi valmierieši. Tā būs arī liela pievienotā vērtība valmieriešiem kopumā, ja, jo uz šobrīd es domāju, ka no skolas braukt uz Pārgauju būs izdevīgāk pa šo savienojumu, kas ir pa apveceļu nekā caur pilsētu. Nu, un ieguvēji, protams, būs visi tie, kas negaida, nu, kas šobrīd gaida uz tikšanu Pārgaujas tiltam centrā. Uzņēmējs uzsver, jaunajā kompleksā pārsvarā atradīsies biroju telpas, šobrīd šeit atrodas arī loģistikas kompānijas Schenker pārstāvniecība, taču šī uzņēmuma transports pārsvarā kursē agri no rīta vai vēlu vakaros. Šis ceļš jā, palīdzēs to, ka transports neies pa pilsētas centru, neies gar daudzdzīvokļu mājām, nu, un, protams, atslogos arī darbību viņiem. Jāuzsver, ka smagais transports pēc ielu pārbūves varēs iebraukt tikai līdz Brēžas un Leona Paegles ielu krustojumam. Tālāk iebraukšana pilsētā smagajam transportam būs slēgta. Kopumā projekta ietvaros rietumu industriālā maģistrāle tiks izbūvēta 2 km garumā. Būvdarbus iecerēts uzsākt nākamā gada pavasarī, savukārt ielu plānots pabeigt 2019. Gadā. Nu tad arī turpināsim ar jau šo iesākto ceļu infrastruktūras tēmu.
Zinīja, būtu jāapkopo šajā gadā visvairāk darītais un runātais, tad Maselacā par vienu no aizdāmā gada skaļākajiem notikumiem laikam var nosaukt tilta, jeb pirmās brīvvalsts laikā būvētā satiksmes pārvada par bijušo dzelzceļa līniju Rīga-Rūjiena nojaukšanu. Tilta konstrukcijas bija bojātas, tāpēc tas bija slēgts satiksmē, un jautājumi, ko ar šo būvi darīt, Maselacas pašvaldībai jau pat vairākus sasaukumus ir bijis kā karsts kartupels, jo gados vecākie maselacieši to uzskatīja par ļoti būtisku vēstures liecību un pilsētas ainavas sastāvdaļu. Tagad pārvads ir nojaukts un tiek atjaunots ceļš, kā kādreiz tas bija uz Valtenbergu mūžu. Tā ir vēstura tomēr, nu un man konkrēti, es esmu maselacietis. Jau 86. Gadu. Visi iet pāri un pieraduši, tā ir Maselacas iecienīta vieta. Tā pavasarī savu viedokli skaidroja pensionātais skolotājs Jānis Valentinovičs. To arī šī pārvada jautājums, to remontēt vai nojaukt, bija maselaciešu gluži vai sadalījis divās frontēs. Skaists skats te ir. Pavasar saulītē, viens no siltākajiem punktiem Maselacā. Pāinav! Es gribētu pateikt arī, pateikt pāinav. Pieņemsim, kad ir šitie nu, jaunā gadā. Šeit ir ļoti labi uznāk augšā, redz gan centra salūtu, gan Skaņkalns, gan Laukstarlands, gan to turienes. Es? Vienīgais gudrais variants ir noņemt nosti. Tagad strīdu savota vairs nav, bet top ceļš, kas ved uz Valtenbergu mūžu un tālāk uz skolu. Un šajā vietā atkal tiekamies ar vīriem, kur toreiz protestēja pēc pārvada nojaukšanu. Slikti nav, bet tā jau nekas nav slikti, bet es domāju, ka nelietderīgi izsvies naudu, jo šitā nav Rīgas Tallinas šosē. Vēl ar vien tās sirds sāp, vai? Protams. Tas, ka tas ceļš ir horizontāli, tas normāli, bet, kad aizbija ar dzelzceļa līniju, kura ir nākotne, es tā domāju, jo es pagājušā gada decembrī dzirdēju Dombrovska teikto, kurš tagad ir Eiropā. Ka dzelzceļiem ir nākotne. Kāpēc tev jānoļaus? Tagad, ja mēs paskatāmies tā, nu, tā no tāda vizuālā skata? Nu, pašreiz normāli, šitā vieta nav labi. Kad trotuārs aiziet kokos, drusciņi pagriezt vajadzēja vairāk pretī. Citādi viss labi. Vai dzelzceļš te pārskatāmā nākotnē atkal būs? Visticamāk jau, ka nē. Un vai pārvada bija vērts atjaunot, kas būtu gan dārgāk nekā to nojaukt, te savus vērtējums ir būdarba veicējiem. Nu, viņš bija diezgan kritiskā stāvoklī. Nebija lietojams un bīstams arī cilvēku pārējai kā tādai. Manuprāt, šis arī pareizākais variants ir, kā pašvaldība arī pieņēma, kad viņi vajag jaukt nostīm un uzbūvēt šādu taisni ceļu pārredzama gāja celiņu, apgaismojam visu. Nākamgad uzklāsim melno segumu, asfaltu, saliksim trotuāru, bruģakmeni. Kuru reiz skolēni staigāt, cilvēki visi staigāt. Maselacas novada pašvaldības izpilddirektors Ritvars Sirmais vērtē, nu jau gadus divus tilts bija slēgts satiksmei. Un tagad galvenais iegūms būs tas, ka vairs nebūs jābrauc pa apkārtceļiem, lai nokļūtu skolā vai pie Valtenbergu mūžu sēks, kur atrodas pat vairākas pašvaldības iestādes. Viens no variantiem bija attiecīgi šis, kas šobrīd tiek realizēts, un gājēja kustība tiek organizēta attiecīgi izveidojot gājē ietvi. Par ceļu, ja mēs runājam par vēsturisko ceļu, tad zem šī nedaudz zemāk sākot jaukt nost ceļa zona tika atklāts un attiecīgi varēja skaisti redzēt un iztēloties, kāda bija šī mūža saleja un šī mūža saleja arī turpinās dzīvot šobrīd ar jaunu segumu, ar jauniem celiņiem, ar labu izbūvētu apgaismojumu drošāku skolniekiem. Kā perspektīvā arī mums turpināt ir darbus skolas virzienā, arī attiecīgi padarot šo gājēju kustību drošāku. Tā kā mans viedoklis ir tāds, ka rezultāts būs labs. Bet kā tad ir ar vēsturisko vērtību saglabāšanu, kas mums latviešiem ir tik dārgas? Maselacas muzejā, kas atrodas tepat blakus, Valtenbergu mūžā, ir fotogrāfijas, kas liecina gan par to, kā te atklāja dzelzceļu, gan arī par kādu vēl senāku vēstures faktu, kas saistās ar tagad atjaunoto brauktuvi. Nu, tagad ir atjaunot mūža salei bez tās uzbrauktuves, jo praktiski te mums arī viena tā ļoti sena bilde, 19-20 gadi, kad tiešām tā mūža salei nu, sastādīs jaunus kokus un būs skaisti. Un man jau arī patīk tas, ka tagad ir tā gājēju, eja, trotuvārs būs un brauktu, nu viss kā vajag. Rudens pusē, ka jauca nost un nācām jau katru dienu skatīties, gandrīz jau nācām, kā tad nu, ir un kas notiek. Un vienreiz kaut kāds nedēļa, kaut kā, nu nedēļa varbūt nebija nākts un skatos, kas tur pretī ir. Un redz to mūžu sēkas un man ļoti patīk tas, ka tagad redz tiešām to visu mūžu kompleksu tā skaisti. Tas pārvads.
nu, pārvads arī, nu, katri jau ir vēsture, bet nu, lielāka vēsture tomēr tā Muižšale ir. Nu, jau šķiet diskusijām, kas ir pareizākā vēstures ainava, bijušais laika zobu bojātais pārvads vai atjaunotais ceļš uz Valtenberģu mužu, ir jāliek punkts. Jo ceļš top, un nākamajā gadā tam uzklās segumu, kā arī turpināsies Muižas apkaimes labiekārtošanas darbi. Laura, man tāda sajūta, ka šī vakara raidījums bija vairāk vai mazāk par tādiem, nu, kārtīgi padarītiem darbiem. Jā, bet es domāju, ka arī par tiem padarītajiem darbiem ir svarīgi tiešām runāt tīpaši gada pēdējā mēnesī. Un arī jums, skatītāji, gan jau ir kaut kas tāds, kas prātā tiešām asociēsies ar šo gadu, kāda ļoti labi izdarīta lieta, vai tur pretim kaut kas tāds, kas, nu, bija jāizdara, bet netika izdarīts. Nu, stāstiet arī mums, kas tad ir svarīgs jūsu pusē, sūtiet idejas un stāstus un runāsim par šīm lietām kopā. Noteikti gaidīsim un ar jums tiksimies atkal rītvakar šajā pašā laikā. Mēbeļu veikali četras istabas plašā klāstā piedāvā kvalitatīvas mēbeles visam jūsu mājoklim. Tieši tagad veikalos četras istabas fantastiskas atlaides līdz pat 50%. Liels un ērts stūra divāns tikai par 489 eiro, ietāpja 83 eiro. Izveido savu virtuves dizainu pats. Vairāk nekā 50 moderna virtuves moduļi sākot no 16,99. Jaunums veikalos četras istabas, dažāda izmēra un dizaina skapja ar bīdāmām durvīm, kas iederēsies jebkurā mājoklī. Tikai decembrī mēbeļu veikalos četras istabas bezprocentu kredīts sadarbībā ar Inkredīt grupa. Izmanto iespēju un nepārmaksā. Vairāk par akciju mājaslapā 4istabas.lv un veikalos Valmierā, Cēsīs, Limbažos un Rīgā. Ziemassvētkos iemierdzas Skaņā kalna dabasparks Masalacā. 25. decembrī no 2016. Skaņā kalna dabasparkā kopā ar festivālu Latvijas godāplis iedegsies sveču takas vairāk nekā 3 km garumā. Pie sapņu trepēm varēs vērot gaismas un mūzikas priekšnesumus, savukārt rūķu takā darbosimies kopā ar pasaku namu. Ar koncertiem Skaņajā kalnā uzstāsies folkloras kopa Putni, Loreta Medne un Artūrs Grūzdiņš. Biļetes biļšparadīze.lv. Tiekamies 25. decembrī Sveču mežā Skaņajā kalnā. Liesmā lasiet Jānis Rozenblats, kas tad ir tas viens aiz simta. Nāc līdzās Ziemassvētkos krāšņi un aizraujoši. Izmet mazāk, ietaupi vairāk, jauniešus motivē. Vai tiešām pirms svētkiem jāizpērk aptiekas? Midzemes turismu balvas arī mūsējiem, komentē Andis Sedlnieks. Tuvākajā diennaktī Vidzemē laiks būs mākoņains. Naktī daudzviet Vidzemē līs lietus, vietām iespējams slapšs sniegs. Gaisa temperatūra naktī būs +1, +2 grādi. No rīta laiks vietām skaidrosies un pusdienlaikā uzspīdēs saule, bet lielākoties diena būs mākoņaina un gaisa temperatūra pieturēsies 0, +1 grādu robežās. Būtīs mērena stipras dienvidrietumu rietumu vējš, kas brāzmās sasniegs ātrumu līdz 15 metriem sekundē.